Ārtelpa nokļuvusi iekštelpā. Talsinieki notikuma telpu tematiski pārvērtuši par tirgus laukumu, jo tieši laukumi ir šī gada Pasaules arhitektūras dienas Talsos galvenā tēma. Tals vēl ir uz pauguriem. Talsiem ir tie kalni un lejas. Un tā ir specifika. Ja, varbūt ne visās Latvijas, arī reģionālās pilsētās tā ir tēma. Tāpēc arī no tāda viedokļa ir svarīgi par to runāt, kā īstenot vides pieejamību, kā ainavu attīstīt, kur atļaut vai neatļaut. Tā ir ļoti plaša tēma. Ja. Došanās uz kādu no Latvijas reģioniem jau ir ikgadēja arhitektūras dienu tradīcija, un Talsos ieradušies vairāk nekā 100 nozares speciālistu. Viņi atzīst, ka šis Talsu jaunatklāšanas notikums, jo gidu lomā iejutās tieši cilvēki, kuri Talsos strādājuši pie projektu īstenošanas, bet pašiem talsniekiem tas ļāva iegūt pavisam citādu kolēģu skatījumu, ko vēlāk izmantot. Piemēram, par atvērtiem pagalmiem, atvērtājām telpām, kas citās pilsētās ir zudis. Tā tad ir privāta īpašuma, žoks, vārti priekšā, nekur mēs netiekam. Talsos mēs gan caur katru pagalmu varējām iziet ekskursijā šodien, kad apskatījām objekts, un tas šos mans kolēģis pārsteidza. Wow. Talsos jau ir vairāki laukumi, taču no vietējiem reizēm izskanot aizrādījums, ka pilsētas laukums, kas ir centrālā vieta svētkos, patiesībā ikdienā ir stāvlaukums un nav cienīga vieta svētkiem. Tāpēc talsinieki kolēģiem atklāja ieceri jauna pilsētas laukuma veidošanai zaļajā zonā starp diviem ezeriem. Bet tas nebūtu kā tipisks laukums ar bruģētu laukumu, bet tāds ainavisks parka tipa laukums, kur būtu iespējams transformēt, ja lielāks pasākums šos kokus noņemt nost un rīkot pasākumu. Tātad koki būtu labi iekārtojumā iestrādāti. Taču gan vietējie, gan citu pilsētu kolēģi bija skeptiski un diskusijā aicināja Talsus ieceri vēlreiz pārdomāt. Viņuprāt, jauna laukuma būvniecība ir riskanta un jāizmanto jau esošais pilsētas raksturs. Tieši tajos 9 pakalnos reļefā, kas neļauj izveidot dabiski lielo laukumu, kas jums tā kā pietrūkst, ja jūs domājat, ka pietrūkst. Jums ir pilnīgi unikāla iespēja veidot dabiski izveidojušos, vēsturiski izveidojušos mazos laukumus, kur jums jau ir, vienkārši viņus laikmetizējot, labi iekārtojot, pilnveidojot visdažādākajos veidos un iegūt pilnīgi tādu unikālu pilsētas veidolu. Tās ir lielas investīcijas, kas izbūvējot jaunu, labi iekārtojot publisku ārtelpu, būtu jāvēlta, cik lielā mērā tās ir patiešām tādā ikdienas ritumā nepieciešams, vai tas ir vairāk tendēts tikai atsevišķu notikumu, pilsētas svētku vajadzībām, vai arī pilsētnieki varētu gribēt izmantot šādu lielāku ārtelpu ikdienā. Par tiem bija diskusija un, manuprāt, sākums ir labs. Kolēģi savus priekšlikumus izteikuši, tagad viss talsinieku rokās, bet tikmēr šonedēļ arhitektūras nedēļas centrālais notikums būs Latvijas arhitektūras gada balvas 2024 svinīgā pasniegšanas ceremonija, kas jau norisināsies Rīgā 18. oktobrī. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, TV9 Pakalni.